komentē komentāru. Tā ir tā rubrika, kāpēc mēs tevi, Laura, esam uzaicinājuši. Rubrika ļoti vienkārši. Es esmu internetā atradusi komentārus par tevi. Jā. Jāsaka, tā nav ļoti daudz sliktu komentāru. Izskatās, ka tu tur tiem cilvēkiem patīc atkarībā no lomas, kad tu esi vandāls izraidītajos, visiem tur iebies. Nepieklājīgs cilvēks, kā tu esi Billijs, kāds pārlaidās pār dzegūzes sliks, tā visi tevi mīl. Kaut kā pats esi pamanījis kaut ko tā? Nē, es domāju, ka tam ar to nav sakari. Nav? Nē. Bet tu esi pamanījis kādu komentāru? Ka tie komentētāji būtu tie izrāžu gājēji. Ak, tā. Nu, es tā domāju. Kaut kur pauzes galam padzirdējuši un lec līdzi vienkārši. Nu, varbūt. Katrā ziņā tu pats laikam komentārus nelasi, jā? Lasu. Es katru rītu pieceļos, es izlasu kādu komentāru, un tas man dod spēku dienai. Nu, labi, tad es esmu sagatavojis tev pat vairāk. Šī būs stipra diena. Jā. Paldies Sāksim tev. Sāksim ar pirmo. Nu, nezinu. Man viņš vispār kaut kā pēc saldā izskatās. Saldā ir mans slikts vārds, varbīt cits vārds. Tāds mīkstais. Nepatīk man šitāda tipa vīrieši. Apaļas lūpiņas, patsmitnieka fričene, saldie 90-tie Backstreet Boys. Brr. Bet tas bija sen. Tad, kad es biju jauns un skaists, jau man liekas, es tā domāju. Tu biji kaut kā apzināti gājus, kaut kādu mīkstā tēlu? Es ritīgi apzināti gāju, jā, es viņu izkopu līdz perfekcionismam, un es esmu priecīgs, ka kas to ir novērtējis. Saprot? Jā, you know? Jā, pat Lauris Reniņš šķiet to novērtēja uz brīdi, viņš mēģināja šķiet to līdzināties. Vai arī man bija teorija, ka jums bija jāvada viens pasākums, viens no jums netika. Mēs šeit un neesam vadījuši kopā. Nē. Jā, tādā ziņā, ka viens vai otrs. Nē, nu viņš arī nodzina matus, un viņš ļoti līdzīgs tev pēkšņi izstījās. Viss paliek mazliet varbūt līdzīgi. Uz vecumu, jā. Nākamais komentārs. Nespēju uz viņu skatīties kā uz iekārojumu vīrieti. Kārtējais plakaņģīmis pie tām uzkačājies, bet lai viņam veicas draudzenes / drauga meklējumos. Jā. Nē, nu no Edgara es to nebija gaidījis, bet ja viņš tā domā, tad viņš mazliet ielauz, bet kā ir tā ir, es to pārdzīvošu. Nu, mēs zinām, ka Edgars var arī skarbā. Tieši tā. Tu vēl sveikā tik caunē. Rekurtēts atklājošs komentārs. Viss, ko Lauris par sevi ir teicis, ir pilnīgs blefs. Tādu īgņu un psihopātu grūti pat ar uguni atrast. Zini, šis cilvēks man pazīst. Jā. Īgņu un psihopāts. Tieši tā. Ļoti inerts psihopāts. Iedomājies, tu ir kā psiho, bet... Ai, nu es negribu īstenībā tā. Netiec pāri. Jā, īgnumam. Netiec pāri īgnumam. Ritīgi sapsihoties, jā. Par slinku. Reāli par slinku sapsihoties, jā. Labi. Vai ir kaut kāds tāds cilvēks, no kura tu tiešām gribētu dzirdēt komentāru? Mēs tev varu atrast uzreiz savā no lapā. Kā? Nu, kaut kāds ievērojams cilvēks, nu, kurš tev daudz varētu būt tā, ka tu ņemtu pierē. Nu, ka tev nozīmē, ka viņš kaut ko pasaka? Tāds es domāju, ja man kaut kad dzīvē būs meita, tad, tad tu varēsi parunāties ar viņu. Bet no reāli esošiem cilvēkiem. Izņemam pasaka tēls ārā. Ok, tad... Nu, šobrīd kaut kāds nu, čalis vīrietis, gudrs cilvēks. Es nezinu, nu viņi neraksta. Nu, pasaki man vienu. Es tev pateikšu, it kā no viņa būtu. Ok. Subatnieks Lauris. Subatnieks Lauris. Laurim Dzelzītim patīk meitenes, un meitenēm patīk Lauris Dzelzītis. Man arī subatnieks. Arī nav melocis kārtībā. Tu uzreiz liekas, ka tā varētu būt? Jā, bet tā ir. Kā tu tik klāt subatnieku izziņām tagad drīzāk izstāst? Man ir visādi gali. Mirī, nē, subatnieks man vakardien no rīta atsūtīja, tavo viņš bija izkopējis ārā. Mēs ik pa laikam apmainamies laipnībām pa auto pasauli. Un es nevaru pārvārīt ar to, ko viņš brauc, jā? Un viņš ne īpaši sajūsmā ar to, ko es braucu. Ar ko viņš brauc? Es neteikšu. Kam vai? Jo man liekas pazemojoši. Un viņš tomēr man draugs un tā. Bet viņš atkal atrakstīja, tā kā es braukāju ar Rīgas 3 BMW, tad no tā raidījuma, kas bija Top Gear vadītājs Clarksons, bija uzrakstījis, ja tu esi klīniski slims, ar to es domāju, ka tu no rīta pamosties un domā, ka tu esi sīpols, tad tu braukā ar X3. Tad šis no Laura īstenībā pat maiks vēl komentārs, vai ne? Jā. Nu, un tad pēdējais tāds tieši tevi uzrunā. Nav kaut kas tāds, nu, kā skarbāks. Es neticu, ka tas ir tikai tik maz. Es tev vēl lūdzu. Skarbāks? Nu, tā, ka, nu... Domā, mēs tevi saudzējam? Jā. Nu, te vēl ir... Es esmu vīlies, Latvijas, te ir vēl haterot. Come on!
Tas ir viss, ko jūs varat. Nu, es taupīju, bet es negribēju. Bet, nu, nē, tad, rauj vaļā. Man ir kaut kā jāpamostās, es vēl kafīnā esmu izdzērs. Aiziet. Tēlo baigo sūro veci ar riekstiem. Zinām šo puiku personiski. Galdnieks paliek galdnieks. Vispār arī taisnība. Bija viens periods, kad es staigāju riņķī, man bija pilns kabats ar lasta riekstiem. Staigāju pa Vērmanas dārzu un baroju vāveres. Viņš tur ir izrādās. Es domāju, ka ir tikai Londonā. Un... Un es biju mazliet, varbūt, sūrs izskatījos tāpēc, ka... Tev bija ēvela. Nē, viņas nenāca tik, nu, spraigi pie manas, kā es vēlējos. Un tāpēc, varbūt, viņš tieši tajā brīdī man ieraudzīja. Un galdnieks paliek galdnieks, mēs atkal atgriežamies atpakaļ pie tā mīkstā tēva, laikam tomēr. Nu, jo galdnieks ir maigs un saulains cilvēks. Bet vāveres kaut kā nenāk. Nē, tad, kad bija rieksta nāca, otrajā dienā jau bija klāt. Skaidrs. Tad... No sākuma jau neatpazinu, domāju, ka es mednieks. Aha. Nu jā. Jo mēs jau tā kā tiešie ētrā un mūs dzird tiešām daudz cilvēku. Un, un, nu jā. Un tad es domāju, ka kaut kāds uzsaukums visām vāverēm, kas varbūt mūs klausās. Viņš jau nesaprot cilvēku valodu. Labrīt. Labrīt. Labs uzsaukums. Nu, un pēdējais sirsnīgais komentārs. Lai tev veicas darbos, bet mīlestība šodien ir nepatstāvīga. Tagad šādas tādas meitenes, viņas par 30 grašiem pārdodas jebkuram. Nekas nav par vēlu, tu esi jauns un interesants. Nu, skaidri ir redzams, ka kāds, kurš tevi nepazīst šo... Jā, es tomēr arī uzrakstīšu. Kāds, kas man nepazīst. Paldies tev, anonīmo rakstītāji. Interesants. Tam liekas, saka gadījumos, kad negribu interesants, teikt, ka īsti nav ko teikt par to cilvēku. Nu, viņš tāds interesants. Tāds inerts psihopāts. Jā, daudziem politiķiem ļoti iecienīts vārds, jo tu it kā kaut ko pasaki, bet neko nepasaki. Nu, ar to vārdu interesants. Jā. Paldies, kā atnāci un nāc pret acis nostājies pret tiem, kurus pats nosauc par vārguļiem. Visticamāk, tad nākamā... Tagad mūs? Nē, nu, komentētāji. Nākamā gada laikā visticamāk gaida jaunu šalti. Jā, es domāju, būs par ko arī. Toj! Jā, bet tādā ziņā, ja tas jums uzlabo asins rīt, izdzenājās trombi, jūs neaiziesiet ar sirdstrieku, dariet to. Tiešām. Komentējiet. Jā. Veiksmes tev tavos darbos un tiekamies izrādēs. Thank you. Paldies. Auf Wiedersehen.